redzēt, tādā svarīgā pasākumā, kā noslēguma seminārā, runājot par tēmu, gan arī notikot jaunas gadījumi. Svarīgi tāpēc, ka tas ir tāds man papildinās, ka sākam 14. Tā sanāk, ja? 14. Seminārs par šādu tēmu, tā kā īstenībā esam bijuši divreiz Rīgā, nu vienreiz pat pagājušajā un tagad otro reizi, un attiecīgi 12 dažādās reģionu pilsētās. Nesaukšu visas arī godīgi sūtam pašam, būtu tāpēc domā, kurās tieši, bet nav, teiksim, Ventspils, Limbaži, Bauska un daudz citas Latvijas pilsētas, kurās bijām ar šo tēmu semināru tēmu. Tagad šodien, attiecīgi, darbosimies pēc darba kārtības, iespēju robežās pietroties pie laika, lai gan jau ir 5 minūtes par vēlu, ja? Bet mēģināsim, tad iespēju robežās arī sakot laikam, un kā minūtes mobīdīsies pārāk nepārdzīvosim. Tad plānojam veikt ar pulksteni 4, varbūt kādu mērķu pirms vai kādu minūtu vai pēc. To programmā redzat ir Patrīs pauzīt, tā arī kā ierasts būs šeit pat ārā aiz durvīm. Nu, būtībā viņa senāk ar auditoriju aizmugurē, pēc pirmajā stāvā tas ir oficiāls arī korpus. Ja, bet nu, kāds tas ir kopīgi, meitenes sagādīsim un parādīs uz kuru pusi. Tātad šodien mums ir vairāk zinātāk, jo šodien programmā, tātad es, man zudām pateikt tādu visu ievadu. Un mēģināšu pārāk neizkot megavēties ar došu vārdu Andrēju Zariņēju, Valdoru infekcijas darba aizsardzības nodēļas vadītāju, par to aktuālo situāciju, kas notiek vārdos strikti, kad esam, kur nesam, ko redzam, ko neredzam, attiecībā uz galvenām gadījumiem un tādām aktuālākajām vispār, kas notiek pašlaik. Un tad attiecīgi tirsumies pie tās varbūt neinteresētām kādas daļas šajā ziņā, tad es mēģināšu varbūt apkopot pāris vārdus pateikt tādu rezumējumu par to teoriju aiz šiem te gan drīz notikušiem nelēmumu gadījumiem. Un arī jau runāt par piemēriem, runāt par arī vairākām tādām uzņēmumu praksēm, kā uzņēmumu šos te jautājumus mēģina izkustināt un risināt un attīstīt šo domāšanu, kā pamanīt bīstamās situācijas tās vietās. Tad pauzīte, un pēc tam mēs dosim vārdu mūsu diviem ciemiņiem šodien. Mums ir visāds atpaldies gan viņām, gan arī visiem pārējiem uzņēmumiem, kur runā redzams pilsētās ar Lūnis Grēliča no Excel fabrikas un Gatsvie Kīma un no Fāze Latvija tālāk man pareizi. Tur mēs nosaukumus saucāk sen. Blāns, ka viņas arī paši pārēsies priekšā, un arī programmā redzēja pareizos pilnos nosaukumus sanatiem un tituliem. Un šajā uzņēmumā ir ļoti jauki piemērot tam, kad īstenībā, nu tā tiešām var kā šos jautājumus var risināt praksē, un īstenībā, ka redzēm jau, kā saka, šādi tad tiešām ir jāmāc vienkārši cilvēkiem mainīt attieksmi un pamanīt, varbūt lietas, ko mēs visi redzam, bet varbūt mēs visi ievērojam un neizdarām vajadzīgās secinājumus un neizdarām arī vajadzīgās, kā saka, izmaiņas, kas ir tālāk. Bet tad, nu, pie tā mēs nonāksim, un pašā noklājumā, tad tā pēdējā daļa mums ir paredzēts tāds pidiņiem programmā mazliet nākumnošu aktīvi darbu grupās, ne, nebūs šāds grupās, mēs esam viela un liela grupa, bet mēs esam apkopojuši kā tad divas lietas, pirmkārt, tās tādās fotogrāfijas, kas ir vairu pašu uzņēmums vai kolēģi uzņēmums, arī darba valdaža infekcijas uzņēmums, kas par tādām fiziskajām bīstamajām situācijām darba vietās, nu, paskatīsimies kopā, mācīsimies pamanīt, kas tur labs un kas tur slikts. Ko es varu teikt tikai no tās mūsu līdzinājās semināra pieredzes par šo tēmu, kad ir interesanti, ka, protams, kad ir reģiona atšķirības, ir lietas, ko pamana šajās fotogrāfijās, nu, teiksim, pat tā pilsētā mazliet atšķirās tomēr. Un ir varbūt dažas bildes, kas ir tāds interesantāks ar to, ka, nu, gan drīz neviens nekad nav pamanījis, ka tāds pārīgs ir, kur tiešām ir, nu, burtiski, ja no 13 semināru bijuši vai 12 semināru bijuši, kad ir vienā vai divās vietās ir spējuši ieraudzīt to, ko mēs esam vēlējušies, ka parādīt tā par bīstamos izpratusiem. Tā kā visiem mums ir jāmācās, visiem ar acis vaļā un jāmācās saskatīt un ieraudzīt un izvirt arī vajadzīgos secinājumus. Un otrs arī, ja tām bildēm es arī tā mērķiecīgi saliku, faktiski cik nebūtu ironiski, ka katru reizi, kur mēs braucam, katru reizi mēs pat īpaši nemeklējot un īpaši nekasoties un nepiekasoties un nepiesaimoties, atvainojot par žargonismiem, faktiski mēs redzam arī tajās seminārā tāpās un vietās, norises vietās, šīs ir bīstamās situācijas, vai kaut ko varētu saldīt ar šiem un rīt. Nodikušiem nelēmu gadījumiem, un tad es arī atļāvos attiecīgi jums vienmēr nupagrātājus, un arī tās varbūt skupākās arī šajās te bildēs būs redzamas. Kā vairāk atgādinājums tam, ka īstenībā reizēm tiešām nevajag neko ārkārtīgi sarežģīt, un tāmā tieši vienkārši ir tāds, nu, klasisks, tipisks problēmas, kas vienkārši jāmācās pamanīt, un attiecīgi saprast, vai kaut ko vajag, vai nevajag darīt. Bet par visu pēc tāds, par to īso ievadu, tad īsajā kursā es tiešām mēģināšu tā kā kādam pārvedu pāri, tā kā mēģināt jaunā prezentācijas jums ir izdrukas versija.
pilnā sesijas PDF failos būs kā vienmēr internetā, nu, par laiku nobīta, mums tomēr kādu vēl parādās. Un vēl lieta, ko, protams, arī gribu atgādināt, bet teikt, ka mēs esam uzsākuši to procesu, ko mēs mēģinām arī seminārus padarīt tādus, ne tikai skatāmus klausītājiem, tiem klausītājiem, kuri apmeklē, bet arī kuriem citam interesantam. Un šis ir otrais, trešais seminārs, otrais, ko mums izdoties normāli, tādams izdoties normāli, arī padarīt ielikt internetā, un viņi izdoties ir kā video files, un ir iespēja arī pašlaik, mēs tur vēl testējām dažas tādas tehniskas nianses arī iepriekšējo aprīlī notikušo semināru vēstures veicināšanu darbu, bet tās ir jau nospēlēties YouTube, bet tā, nu, tā semināra tiešām tā ir attiecīga prezentācija, pašā prezentācijā mēs redzam runātājus, redzam Facebook un redzam arī slaidus. Nu, protams, nav loži pārdienas efekti, bet nu, nākamais labākais iespējams. Šis arī ir šodien tiek ierakstīts, ka tā pamāršu tiem, kas satīties nākotnē, ja, un aicinu aktīvi izmantot un tās atkādu iespēju laikam ejot līdzi, mēs arī mēģinām viņu atbūt. Nu, ir tur, protams, dažas tādas tehniskas nianses, kurā mēs arī pašlaik saskaramies un mēģinām saprast, kā labāk tad darīt un kā labāk rīkoties. Nu jā, bet īsumā tā tad atgādina to, ka šis ir viens no šiem VSAA semināriem daudzējiem, kas notiek arī šogad. Tas ir iesākt procesa turpinājums jau šķiet 4.5. gads. Kas mainās principā tas, ka šogad izteikti, jau pagājušajā sākām, šogad izteikti turpinām to skeļu, to virzienu un reģioniem. Es biju Rīgā semināru būtībā būtu diezgan maz. Ja, tātad šis ir viens no retajiem. Vairāk no jums ir šogad plānota mēram 45 pasākumu dažādi, tad vairāk kā 30 rākus Rīgas. Ja, tātad ļoti dažādas reģionu pilsētas. Un arī es pieņem, ka šodien parādīsies arī Twitterī un valsts darba inspekcijas mājas lapā, ir tāda arī semināra karta, ja esat redzējis, kāds redzējis, tāda interesanta lieta. Es tiem balstēm interesēju mājas lapā, ja atverā mājas lapā augšā labajā pusē ir VDI sociālajos tīklos tāda saitība. Tur ir nu, pārskaitīti tīkli, un viens no tiem sociālajiem tīkliem, ko izmanto balstēm interesēju, ir Google Maps. Jā, ko es Andruši pateicu kādu vārdu vairāk, bet ir, viņi jau nobriežas. Es tie ir Google Maps, kur ir redzams, kurās vietās ir bijuši semināri. Ļoti labi redzēt, ka nu, tiksim, mēs mēģinām panākt tā lapību, tā kā tā vienmērīgi noklāt. Ja? Tā kā izmantojot arī kādu iespēju palūkoties, kas tur bijis. Un tur arī nelēma gadījuma kārtu. Ja? Tā kā jā, plāvīgi, bet es jau tādu patiestētu vēl. Tā kā tas, nu jā, tad reģionāla semināra ļoti dažādas tēmas. Daļa jau pašlaik faktiski ir, daži ir jau notikusi, daži pašlaik plānojās. Šeit uz veidu laikam priekšā aizteikšu atgādinušu par iespēju par jauno mājaslapu strādā rastlās.lv un tur ir pašlaik tā normāli sāks beidzot darboties kalendārs. Kāds es esmu skatījušies, kāds to komentāru, tur viņš ļoti labi pa mēnešiem redz arī datumiņiem, kurā vietā kas notiek, un attiecīgi visā informācija tāds salīdzinoši pārskatāmāk kā līdz šim. Tā kā izmantojot iespēju arī vēl ceturtdien, piemēram, vēstējas veicināšanas seminārs Talsos, un jūnijā ir vēl 4 vai 5 semināri, darba aizsardības filmu pēcpusdienu Ventspilī 19. jūnijā. Un vēl daži pasākumi, kuriem aizlūt ir intereses paskatīties un arī samāk aizlūties. Ja, tā kā to mēs turpinām, to sevi var sakojot līdz šim kalendāru sadaļai strādā vēstās funkcionālajā. Tā vēl būs par būvniecību runāsim, Sandra runās, protams, tad arī mēs runāsim, mēģināsim tik galā tomēr šiem semināriem. Tātad par gājumu ir gārpā jau šiem semināriem teicu, ja, tātad Rīgā noslēgums, vēlreiz paldies tiem, kas piedalījās līdz šim, un īpaši paldies tiem uzņēmumiem, kur piedalījās, tad tiešām ir pats labākais, ka arī jūs aktīvi kaut ko pasakiet un pastāstiet par savu pieredzi. Tāpat runājumā par lauksaimniecību prezentācijas pieejams ir mūsu mājas lapā, ja ir interese. Ja? Un tāpat tās arī turpinām dažas citas aktivitātes, nu es nepārskaitīju šeit, bet tādas būs interesantākās un pieminēt tos pašus. Skolotāju seminārs un mācām skolotājs, kas pagātnē sākās un mīļās ir ļoti liela interesi. Pagājušajā 5 vietā notiek 7, jo skolotāji paši divus, tad jau pieprasīja, ka viņi vēl kaut kur vajag reģionu pilsētās. Tad viņi mācām skolotājs par darbu vidi un par to, kā mācīt skolniekiem par darbu aizsardzību. Ja jau ir ļoti daudz interesanti pašu materiālu, vienkārši skolotājiem arī pašiem nemācās viņus izmantot. Un tāpat tās arī lēnāk garā fonā turpinās to informatīvo materiālu gatavošanu. Nu, jāsaka tā, ka pašlaik tā materiāla tiešām diezgan daudz. Drīzāk jāsaka tā, ka ir, nu, tiešām ir atsevišķi būt aspekti, kas nav nosekti, bet pārējām kaut kas vismaz ir. Nu, varumam nozēr, varumam visu, uzmēr kaut kādu veidu informāciju ir pieejama. Un arī atgādina, kad jau teicu, 19. jūnijā šis darba aizsardzības filmu pēcpusdienas seans Ventspilī, Rīgā bija
tās pagājušajā nedēļā, kā mums senā pārākam būdēja, ja, un tas laiku atradies. Tā kā tur tas ir arī aicinājums izmantot un atgādinēju par to, ka mēs precizējām pēdējās juridiskās nejānas, jo šodien mums izgādājās ļoti daudz un dažādas, bet arī šogad būs iespēja pielīties konkursā par atbalstu gadu atradies filmu uzņemšanai. Rīgas Kēmsā rādījām pirmās trīs no pagājušā gada, tad paldies Stori. Paldies tātad Stora Enso Latvijas vai kopapstrādes uzņēmumam, kas gatavoja filmu Latvijas celtnieku vadodarbībā par drošu nedod būvākumu. Un arī Latvijas Latvijas vadībā, kas arī pagājušajā skatēja un tika atbalstīt viņu filmu par no tā vienā teikumā saprot, ka to kā vienkārši mācīt, ka darba aizsardzību. Nu un tad faktiski vēl viena lieta, kas bija atgādināt, es ceru, ka daļa, kas man no jums ir redzējuši, to, kad ir, nu, bija gada maza informācijas kampaņa februārī un martā sādā vesels. Viņi gan pamatā tika izmantot ir kā iespēja pievērst uzmanību pirmkārt, bet arī faktiski mazliet paveicināt šīs sādā vesels punkšo vēmājas lapas tādu, nu, uzsākšanu, nekā var izteikties. Ja, tad, šī tad, lapa, kurā pašlaik ir pieejama pilnīga informācija, viņi arī vairāk kolonā, ka vēlam turpin paplodināties, piemēram, informatīvie materiāli vēl dažas, kur jāsaliek, un vēl dažas tādas tehniski uzlabojumi pagalā notiek, un droši vien kādu brīdi vēl notiks, un notiks droši vien, ka visu laiku nepārtraukti. Un šajā kampaņā bija arī tādas informatīvas aktivitātes atgādinošiem plakātiem. Faktiski tā ideja viņam visiem bija ļoti līdzīga un īstenībā interesanti tiešām senāk, ka tā paskatās uz virsrakstiem, tad labi redz, ka kad vismaz viss dalās tādās piecās daļās ir izteikties, ja, un, nu, kāpēc tā saku, tāpēc, ka faktiski, ja mēs paskatāmies tīri pēc statistikas no pētījuma datiem, ka katram piektajam, nu, piemēram, ir, kad es pieteicu ciest manām gadījumā, katram piektajam sāk mugura, ja, vai katram piektajam ir, teiksim, kaut kā 10% robīva darba bija. Un tas faktiski ir ļoti liels skaidrs, un es semināru cilvēju moku reģionos īpaši moku dalībnieku ar to jautājumu, cik Latvijā ir nodarbināto. Nu, reizēm kāds zina, reizēm neviens nezina, bet, nu, rūpinājot nedaudz mazāk kā 900 tūkstoši, tad padomāsim, ka viena piektā daļa ir faktiski tuvu 200, tas ir 800 tūkstoši. Nu, tur, protams, kā tur rēķinam, kas ir pēdējumā nelegāla nodarbinātība, tomēdzīgs lietas, ja? Bet faktiski 200 tūkstošiem cilvēki ir vēl kādi, nu, 200 tūkstoši cietot nelandībībnos, vai 200 tūkstošiem sāk muguris, vai kaut kādi citi veselības traucējumi. Tagad pievieši ļoti liela skaita, ja mēs atkašējāmies no tā procentu un paskatāmies konkrēti cilvēki. Tātad 200 tūkstoši ir, piemēram, četri Liepājas vai trīsē, nu, piemēram, kā skatās. Tas ir liels skaitlis. Un arī tātad atgādiņu un aicinu izmantot, viņi arī tika rādīt filmas vienasā, bet aicinu izmantot arī Vāzēt Interesijas YouTube kontā. Viņi ir pieejami, tātad šis te trīs stāsti no dzīves, divi bedīgi asarēņi, viens mazliet piecīgākais, viens ir Anita Anita stāsts par arostamībām, tā ir reāla arostamniece, slabāk to stāstu atkrot pēdējais teikums, un saka, atstāja savu veselību fabrikā, lai kas ir nozīmē, kas ir invalīda. Inna, jūs kaut kā slavenē to, ka ir kļūst par slavenāko piemēru attiecībā par piesūtību pret darba devēju par zaudējumu pieciņu. Tātad domāju par cilvēku prasību, un tā ir nonākot pašā augstākajā tiesā, un pašam kāds jau zina, cik ir tā summa, ka ne? Cik viņa prasa? Tāds liekas. Jā, nu viņi ir 1,6 miljonu eiro pašā arī prasa, jā, un es atgādāšu, tā ir augstākā tiesā, es pirmā tiesa instanas ir atstājuši tā, ka tā kā tā tas beigsies, ka tiksimies, bet ir tādā man interesanti, tā ir tiešām, nu, vismaz manā informācijā lielākā prāva, lielākā tiesība, kā zīvē, tad tad ir beigsies. Nu, sekot, ne, pasaulē noteikti, kad Latvijas mērogam tā ir milzīgi. Un trešais ir pozitīvais stāsts par Miku, kas ir viens no labajiem darba devējiem tajā ziņā, ka tas ir nekakas uzņēmums, kas tiešām ir domājis par to, kā ieplānot darbu vietas, kā lai mums nebūtu bīstams jau pašā sākumā. Un arī tas mūsu fotogrāfijas šodien patiski ļoti daudz ir tieši par to arī, kad vismībā ja mierīgi plānot un to arī realizēt, un nebūtu kaut kāds mūžīgās problēmas par vidu, kad faktiski arī tās darba vietas ir iekārtot, vajadzētu un varētu droši. Ja mēs jau parasti cīnāmies pie tam tikai jau sakām. Nu, un tad ir divas lietas, es nevis vandrošanu, bet runās tikai vairāk ir par tiem šitiem tad diviem. Es zinu, tāpēc es prācēju, man teikt, ka tu teiks. Nu, labi, tad es ārākāšos izteikties. Nē, es tiešām mēģināšu īsti, es aicinies izmantot nelēmu piedījumu izmantu kalkulātoru. Ļoti elegants instruments, lai pārliecinātu darbu devēju, ka ir vērts ieguldīt nelēmu piedījumu darbā novēršanā.
Jo paņemiet to ideju, paņemiet vienkārši elementāri vienu negadījumu, kas ir noticis pie jums, un tā labklāt var iebastīt to pasiektu informāciju, kur ir sveši tādi vienkārši soļi, nu zinām vienu informāciju, kur ir vajadzīgi, un apakšā ir pamatīgi čupāt formulām, kas to, nu tā kā sarēķina tādā normālā formātā, un arī var izdrukāt uz lapiņas un, kā saka, parādīt un aspektēt. Interesanti, ka šo izmazījām daudz lieto cilvēku, jo mēs redzam, tas ēstu durvīgi, tajā lapā redzam to, viņš man teica, nu tur nav, tu neredzam, no kur uzņēmumu tas tieši, ja, bet tas to apkopot informāciju, un tiešām ir daudz cilvēku izmantojuši, un tie cipari rītmībā ir daudz lielāki, nekā mums varētu likties, ja, un tikai atceminies, piemēram, no fāzu aptiekļiem, sarēķināju vienam negadījumam izmantas, un tas cipars arī nav tās, ka vienkārši tu tiešām ir, nu, bija pārdomā vismaz, vien vairāk, ja, tā kā izmantojiet kā veidu kā pārliecināt darba devēju, ir vērts kā vērā ieguldīt arī darba aizsardzībā. Un otra lieta, es ceru, ka arī kāds no jums izmantojas, viņa pašlaik ir tāda attīstības studijā DSM, kur tās fotogrāfijas tur maina, jau višķiņ, kad pa vienai divām nākot šeit, tad ir sagatavot vēl čupiņu rezervē, un mēs kā tad duši nedēļā vienu vai divas mēģināsim mainīt. Tā ir visu spēle, atpazīt visamību spēle, un kā viņa nesāk pašlaik, viņa galva atpazīt visu spēle. Tiesgan tikai tāpēc, ka būtu īsāks nosaukums, jo tad cik tam cik iemeslu nav. Bet ideja tāda ir fotogrāfija, līdzīgi kā mēs šodien mēģināsimies, ir fotogrāfija, un ir, ja mēs uzbraucam uz bildītes virsū, ka mēs redzam, kur mēs redzam to bīstamo situāciju, ja mums ir ļauts pišķiņa, tad parādās, esam uzminējuši un esam uzminējuši, ja mēs esam uzminējuši, varam lūgt palīgā. Ja? Tātad tas arī ir liepiņa, ko kā saka, aicinu izmantot. Un otra lieta, ko aicinu arī, paldies tiem, kas ir atsūtījuši, daži tādi jau ir. Ja kādam ir interesanti stilīgi forša fotogrāfija no darba vietas, kuru viņš gribētu padalīties pieredzē un informācijā, tad ir lūdzam sūtīt šeit ar e-pas norādīt saņem apisāmē pdv.go.lv. Pašlaik arī ir iespēja, ka tas bildes iesūtītāja vārds un autorība parādās arī savas vietas fotogrāfijas apakšā, tad iesūtījums tas un tas. Mēs tik ir, ka jūs esat pastuši pamanījuši šo problēmu. Un vienīgi ir divi lūgumi, divi nosacījumi. Viens sūtē tikai Latvijas bildes no interneta, kādas tur Tīnas vai Šantājas vai tiesam zinu, no kurienes nevajag vilkt, ja mums pašiem tiek ar savu problēmu. Un arī otra problēma ir autortiesības pusi, un arī godīgi tas arī gada aktuāls jautājums, tā kā sūtē savas bildes no Latvijas, jā, un visi kopā mēs būsim tikai noteikti iegzēji. Nu, un tad, protams, kad tā saka, ja kādam ir kaut kādu aktuālu paziņojumu, tad ir šī laba iespēja to visiem dzirdami pateikt, jā. Tātad atgādīt pārkvaras angrikumiem, kad jums ir tiešām viņas lasām, skatāmies, un arī viņš šodien ieteicīgi mainām darba plānos, un vispār to darba plānas veidojam arī vēlā mērā balstoties uz šīm te angrikumiem. Ja? Tā kā to aicinu, un atgādīt arī tiešām saku paldies, vēlēt tiem, kas piekrīt, un atgādīt arī, nu, ka tiešām mēs priecājamies, ja kāds arī piekrīt runāt no uzņēmuma pārstāvjiem paklīties savā labajā pieredzē, kas tiešām neatiecībā par filmām, piemēram, tas ir tiešām vēl paldies, esat tie uzņēmumiem, kuri piekrīt padalīties un parādīt savus materiālus, ja, arī par kaut kādu informāciju, vienmēr visam tas ir tikai noderīgi un interesanti. Nu, un tad, vai tā saka, Sandra var jau iegūt tā, un gatavoties, tad man pēdējie varbūt tikai daži vārdi par to, ka šī seminārā mērķis, protams, tad ir kā jūs varat nojaukt, ka nosaukumu runāt ar nelielām gadījumiem par tādiem, gan notikušiem, gan, protams, arī vairāk par šiem pēdējiem drīz. Notikušiem ir pie, varbūt ir tie, uz kuriem darba aizsardzības speciālistiem pamatā būtu jāstrādā. Mēs, nu, protams, ka jārēģē, kaut kas ir noticis, bet pamatā, protams, ir jāmākās pamanīt situāciju, pirms viņas ir notikušas. Ja? Un, protams, šeit arī šodien, kad ir iespēja redzēt vairākas versijas, kā šos te negadījumus uzņēmumu mācās pamanīt, un kādu veidu kārtības vispār pastāv, un kādu veidu pastāv, kā šos gadījumus reģistrēt un izmantot. Ja, un arī, tad, ja kurā brīdī domājas, tad arī, nu, tā saka, šīdienas pārtāja kādam ir arī no bezmūšrunātājām dabām, tad ir kāda vēl kāds apkriemās padalīties un pateikt, tad es domāju, ka visi mēs būsim tikai iegūtēji. Un ko es labi tikai piebilstu to, ka faktiski tā situācija Latvijā nav tik spoža, ja, tajā ziņā, kad tomēr ir jāpatīk daudz uzņēmumu un darba devēju un darbinieku, kuri netiek pakļaut šim, es tāpēc mēs visu novērtējumu, es tīk, nu, tās situācija darba vietās nav tik varbūt labi, kā mums gribētos.
Un tad atgādinu tikai tos aktuālos cipars no pētījuma pagājušā gada, ka to, faktiski, ja mēs paskatāmies uz tiem būtībā galvenajiem rādītājiem par riska novērtējumiem, tad redzam, ka kaut kādā pusē uzņēmumi ir veids vai nevēja veids, bet ja mēs paskatāmies uz uzņēmumu skaitu, kurā ir, kuros viņam riska novērtējumi, gan ir arī preventīva pasākuma plāna, tad nu, gan tā ļoti priecīgi nav. Tad faktiski tiešādi ar uzņēmumu ir tādi, kur ir gan novērtējumi bijuši, gan ir arī sastādās pasākuma plāns. Un tas man tiešām ir kas īpaši spoši, godīgi sakot, ka nav. Nu, netieši, ka mēs būtu īpaši unikāli pasaules mērogā, vai no tad Eiropas mērogā, tā ir kopēja problēma daudz, kur, ja, protams, situācija, ja mēs esam varbūt tādā vienā no bēdījākajām, jo tomēr, ja paskatāmies uz letālo nozīmes skaitu, tad Eiropas fonu mēs neko īpaši spoži. Spoži neizsitamies. Ja? Un, protams, ka arī pagādināja to, ka arī runājot šajā pēkdien drīz notikušanu nevam gadiem kontekstā ir atkārtīgi svarīgi, ja darbinieki piesaisti, un šeit patiesi darbiniekiem uz jautājumu, vai esat piedalījies darba vidus risku novērtējumu veikšanā jūsu darba vietā. Nu, ir jūsu labā situācija kā bija, tas ir atkārtīgi labi, bet būtībā tikai ceturtā daļa darbinieku ir tiešām piedalījušies risku novērtējumos. Ja? Un vairāk tā puse, godīgi ir atbild, nē, neesmu, vai bija tiku, bet iesaistīts bija galīgi formāli. Ja, tā kā man ir tā īpaši priecīga, godīgi sakot, ka nav. Tāpēc šeit arī pamat, ka jums ir ļoti, ļoti liela loma. Domāju, ka arī abas mums kolēģis, kas vienās pēc satīs pāles, arī apliecinās, ka tiešām galvenais var panākt to, lai cilvēki kaut ko pamana, pasaka un redzot runās tā pieņem, kad tas ir viena no tām ziņām. Nezinu, vēl neesmu dzirdējumi izņemot dācijām, bet būtībā domāju, ka tas ir ļoti aktuāli. Nu, un tad, protams, kad arī problēma ir tajā, kad arī paši darba ņēmēji un deskalācijas, arī šis ir daudz reizes runāt, un tomēr gribu vēlreiz par to runāt un atpār runāt par to, ka faktiski arī mēs paši un pārāk aktīvi iesaistamies tajā darba vietas uzlabošanā. Un sakot, nu, sakot to, ko mēs redzam, kas ir labi, kas nav labi, un ko labāk vajadzētu uzlabot. Un mainīt, tā kā šo ieteikumu faktiski nav pārāk daudz. Ja, tā kā rezumējot, mums ir tomēr samērā daudz viena pozitīva tendence letālo nelēmu gadījumu. Nu, par savām niansēm, bet būtībā produktīvi, nu tā ir mazliet labāk nekā varējām cerēt un gaidīt. Ja. Un, protams, ka mums tādā problēma ir tā, ka faktiski mēs neredzam tomēr šo kopējos reģistrātos nav gadījumus, tos, kas nav letālē, to mēs šo protams redzam jautību maz vairāk kaut kā līdz šim, bet tomēr joprojām tā nelielu daļu. Slikti tāpēc, ka faktiski, ka mēs neredzam reģistrējām neizmeklējumu, un tad visticamāk arī secinājums, nu, visbiežāk īpaši neizdevam, vismaz nekādā normālā strukturētā formātā. Nu, un, protams, ka reālā praksē jāatmeklē uzņēmumus par tādu ikdienu, šī gandrīz notikušai gadījumi ir negadījumi vai bīstamo situāciju reģistrācija, tā normāla ikdienas praksa, faktiski jau nav ikdiena joprojām. Tas ir vairāk tās, tomēr, ļoti pozitīvs, ļoti patīkams un tiešām labs piemērs, labi izņēmumi, un tādu uzņēmumu gan daudz, milzīgi masa, kur par to vispār nedomāt. Vienmēr. Un kā mēs šodien redzēsim, ka bieži vienam neko īpaši sarežģīt arī nevajag darīt. Labi, šeit, kad es tā saka, piestājos un dodu vārdu Sandrai Zariņai, Valsts infekcijas, vēl aizsardzības nodaļa par aktuālo situāciju valstī.